Re, viss ēters ir te! Pēc tam, kad par pašvaldībām atbildīgā ministrija apturēja Rīgas teritorijas plānojumu turpmākajiem gadiem, galvaspilsētas mērs Mārtiņš Staķis paziņoja, ka nolēms izstāties no partijas kustība par, kas automātiski nozīmē, ka viņš pamet arī apvienību attīstībai par. Vienlaikus Rīgas mērs uzsvēra, ka paliek domas priekšsēdētāja amatā, un šodien šo situāciju ir paredzēts apspriest arī Rīgas domas frakcijas sēdē. Bet šorīt Mārtiņš Staķis esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Ja nu šobrīd esat bezpartējisks mērs, vairums politisko partiju pāris un tad partneru domē izteikušies, ka nesaskatījā nekādu problēmu. Jums pašam ir pārliecība, ka atbalsts būs ne tikai vārdos, bet teiksim, doma varēs pilnvērtīgi strādāt arī turpmāk. Jā, ir. To ir apstiprinājuši mani kolēģi. Un otrkārt arī redz arī priekšrocības tam, ka šajā priekšvēlēšana laikā bezpartijas mērs varētu nozīmēt to, ka būtu varbūt arī mazāk politiskas greizsirdības un dažādām pusēm, un pat daudz lietas varētu risināt pat vēl efektīgāk. No savukārt, ja būtu kādi tādi grūtāki lēmumi, kur ir nepieciešama varbūt arī stingrāk vienošanās, neredzat, ka būs problēmas? Mums, domāju, viegli lēmumu nav, un es domāju, ka šis gads patiesībā būs daudz sliktu ziņu arī gads, jo, protams, mēs redzam, kas notiek ar dzīves dārdzību, būvmateriālu cenām, pārtikas cenu kāpumu, mums būs jāpieņem daudz nepopulāru lēmumu. Par tiem nepopulārajiem lēmumiem pēc mirklīša vēl paturpināsim mazliet par aktuālo situāciju. Jā, par to produktivitāti šobrīd, nu, teiksim, vērtējot to, ka jūs esat bezpartējisks mērs, kāds varētu būt, cik produktīvs varētu būt darbs kopumā turpmāk? Vai tiešām neizslēdzat tādu iespēju, nu, ka var parādīties kādas schēmas, piemēram, mums aicinot jūs nomainīt amatā? Var parādīties, taču tas galvenais, uz ko es aicinu, ir saprast to, ka tas, ko Rīga grib paveikt, vai tas ir Brasas tilta remonts, vai šī IoT tīkla izveidošana, kas ir 5G attīstības svarīgs pamats, vai bērndās remonts, tas nav kaut kas tāds, kas ir vajadzīgs man, Mārtiņam Staķim, tas ir vajadzīgs mums rīdziniekiem. Un arī nauda, kur šobrīd ir ministrijas rīcībā, tā jau nav arī viena cilvēka nauda, tā ir nodokļu maksātāja nauda. Ja mēs uz šiem jautājumiem skatāmies ļoti pragmatiski, tad nekādām tādām lielām pārsteigumiem nevajadzētu būt, ja būs ziņosim. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Tomas Plešs saka, Rīgas teritoriālais plānojums bija vienkārši brāķis. Un tas ir viņa arguments, uz kā viņš arī uzstāja, ka pēc to nevarēja apstiprināt. Šis lēmums bija pirmkārt nesamērīgs, jo tad pat 95% no šī plāna iebildumu nebija. Tātad šo plānu daļu varēja apstiprināt, lai Rīgā ieplūst jaunas investīcijas, lai uzlabojās cilvēku dzīves kvalitāte. Bet tieši dēļ šiem 5% tomēr nolēma visu plānu neapstiprināt. Otrkārt, šis plāns, šis ir netaisnīgs lēmums, jo tādēļ, ka izveidot Rīgas vēsturiskā centra plānojumu 8 mēnešos vienkārši nevar. Tas ir UNESCO centrs, tur ir daudz kultūras piemēru, tur ir iedzīvotāji interesi uz daudz dzīvāku, zaļāku, mierīgāku pilsētu, un, protams, arī uzņēmēji interesi. Viņus viss ir jāsliek pie viena galda, tas viss ir jāizrunā, tas gadus paņem. Iepriekš esat sēdējis pie viena galda arī ar šo ministru, teiksim, lai pārnāt šo, lai nebūtu šāds lēmums pieņemts. Un šī trešā lieta, ka šis lēmums ir nekonsekvents, jo tādēļ, ka nevienu brīdi nav bijusi ziņa, ka plānu varētu apturēt. Mums ir lūgts skaidrot šo jautājumu, nav bijis nekad tāds brīdinājums, ka šeit ir pretiesiski, vai kā norādām, ka plāns netiks apstiprināts nevienu reizi. Tātad lūgu skaidrot, mēs saprotam ar to, ka mēs varam skaidrot savu nostāju šajā jautājumā. Un šeit ir atsaucis uz vienu likumu, kas ir 2017. Gadā jūnijā pieņemts likums, ka Rīgai ir jāizstrādā Rīgas vēsturiskā centra plānojums, nenosakot termiņu. Un skaidrs, ka tā Rīgas domas situācija ir vienkārši. Mēs pabeidzam teritorijas plānu un ķeramies klāt lokāli plānojam. Bet teritorijas plānu nevarēja pieņemt 19. Gadā, jo atlaida domi. 20. Gadā šo domu vada pagaida administrācija. Tā skaitā arī varam, kurš uzskata, ka plāns nav jāmaina, un viņi nebija tālāk. Un 21. Gadā mēs to nevaram izdarīt, jo vienkārši ministra kabineta noteikumi neļauj cilvēkiem pulcēties un to apspriest. Nu, tie ir objektīvi, taču iemesli, kādēļ to nevar izdarīt uz 21. Gadu. Viss šis, ko jūs minējāt, tika, teiksim, pārnāca sarunu laikā, kad jūs ar ministriju runājāt iepriekš? Mums nebija laba saruna šajā jautājumā, piemēram, arī februārī, mums tika atsūtīta vēstule, ka ir saņēmis ļoti daudz sūdzību. Šīs sūdzības joprojām mums nav pat iedotas. Tātad jūs nezināt, kas tās ir par sūdzībām? Mēs nezinām, nē. Vai jūs zināt, kas ir tās sūdzības sūtījis? Mēs nojaušam, kas sūdzības sūtījis. Gan azartspēļu biznesa, gan arī no Rīgas brīvos puses ir bijuši daudz sūdzības, bet mēs nezinām šo sūdzību saturu. Tad azartspēles ir atslēgas jautājums šajā lēmumā. Es domāju, ka jautājums ir kāpēc. Tas ir tas jautājums, ko man uzdod gan politiķi šajās dienās, gan arī citu domu priekšēdātāji, pat Lielo pilsētu asociācija šobrīd ir izteikusi savu nosodījumu par to. Un es domāju, ka atbilde ir šāda grupa interesēm. Jo jā, tad šī nav pirmā reize, kad ministrija rīkojas, nu, teiksim, tā
ļoti aktīvi tajos jautājumos, kas ir saistīti, cits starpā arī ar azartspēļu biznesu. Precīzi, mēs kaut kā tieši tās pašvaldības, kuras vēlas ierobežot azartspēles, saskarās ar šādām situācijām. Ja lēmums netiks atcelts, tad vēršanās tiesā? Nu, manuprāt, tie apstākļi, kuras es arī izstāstīju, kādēļ to nevar izdarīt, un tiešām likums nenoteic termiņu, nu, došiem jāizšķir, tad ir tiesai. Kad vērsīsieties? Mums līdz 4. aprīlim jāpieņem lēmums, 4. aprīļa rītā došiem sasaukšu Rīgas domas ārkārtas sēdi, lai šeit pieņemt lēmumu. Pagaidām ministrija šo lēmumu ir pieņēmusi. Ko šobrīd saka investori? Varbūt ir jau kādas indikācijas, ka kāds investors atsakās nākt. Nu, ne tikai galvaspilsētā, protams, visā valstī kopumā. Tas jau ir jautājums arī par to, par investīciju ieplūšanu, iesaldēšanu iespējams. Ja? Mums vienkārši nāksies strādāt savādākā līmenī, jo, protams, ka mēs varam to risināt arī ar dažādiem lokālu plānojumiem. Bet es domāju, ka to ilgtermiņā tikai varēsim tā novērtēt. Šobrīd mums ir, nu, mēs zinājām, ka apmēram 50 miljonu vērtībā projektu gaidījušo teritorijas plānojumu. Ko šie investori darīs tālāk? Nu, es domāju, tas būs tagad saruna rezultāts. Kad jūs runāsiet ar investoriem? Nekavējoties. Jā, jūs jau sarunas sākumā minējāt, ka šogad ir, diemžēl, gaidāmi dažādi nepopulāri lēmumi. Varat iezīmēt, kas jau ir skaidrs? Viens no šiem lēmumiem ir tas, par ko mēs esam jau domāju arī lēmuši, ka ēdinātāji saka, mēs par šo naudu vairs nevaram paēdināt bērnus. Jo eiro 42, kas arī valsts noteiktais finansējums, pa to dienā vairs paēdināt bērnus nevar, tāpēc ka vienkārši pārtikas cenas visā pasaulē ļoti strauji kāpj. Es domāju, šis būs viens no pirmajiem jautājumiem, ko mums būs jārisina, to mēs ķeramies klāt jau nākamnedēļ. Vai tas nozīmē, ka nāksies atcelt brīvpusdienas visiem? Es domāju, ka šī ir krīzes situācija, un mums vienkārši ir pirmkārt jāaiziet, es domāju, viss saruna cikls arī ar valdību par to, kā mēs varam arī lūgt palīdzību. Tur kāds finansējums jau ir iezīmēts? Jā, mēs tikko palielinājām gan vispārā par 1 miljonu, lai mēs vismaz varam šogad pabeigt neko nemainot. Nu, vēl viena ļoti būtiska izdevuma pozīcija ir arī brīvbiļetes sabiedriskajā transportā senioriem, pensionāriem. Vai šis arī ir jautājums, pie kura varbūt Rīgas domēji nākties ķerties? Nē, kas izlēmts. To šādas lēmumus nemaina. Un arī biļešu cenas uzskata, ka nedrīkst palielināt, tāpēc, ka mums ir svarīgi, lai iedzīvotāji izvēlās vairāk sabiedrisko transportu. Ja mēs celsim cenu, viņi vēl vairāk izvēlēsies privāto, tas nav Rīgas interesēs. Jā, nu Rīgā šobrīd arī notiek tiešām ļoti vērienīgi tādi infrastruktūras darbi, atliek pabraukāt mazliet vairāk pa ielām un to arī redz. Vai visi šobrīd uzsāktie darbi varēs turpināties? Jā, nu mūsu stratēģija izskanās bija pareiza pabeigt iesāktos projektus un sākt jaunu projektu projektēšanas darbus. Es domāju, ka ja mēs būtu tā ļoti intensīvi būvējuši, mums šobrīd nāktos došiem pat runā par kaut kādu objektu apstādināšanu. Tādā ziņā mēs esam, nu, teiksim, pieņēmuši pareizi lēmumus. Tajā pat laikā daudz runāts par to, ka Rīgas tilti ir sliktā stāvoklī. Jā, bet šeit mums ir ļoti labs dialogs ar finanšu ministru, ar premjeru. Un es zinu, ka darbs pie tā notiek. Es ceru, ka tas jau ir nedēļa jautājums. Nedēļa jautājums, kad varētu tikt pieņemts lēmums par finansēšanu tiltu remontiem? Jā, speciāla programma Rīgai. Un par kādu summu ir runa? Mēs lūdzam 120 miljonus. Un kuri tilti tiktu atjaunot? Kurš pirmais? Pirmkārt jau Vanšu tilts, Zemitāna tilts. Gaisa tilts. Bet arī tas pats jautājums ir par Mūksvāles, piemēram, Krasmalu, kur mēs jūs pusē redzam, ka mums ir vajadzīgs remonts, un tur jau ir jau brūk iekšā, tā kā daudz variantu ir. Aizdītie nedēļas noglēja smilšu vētra, gribētu teikt, rotāja mūsu galvaspilsēta, atsevišķas rajonas, atsevišķas vietas, atsevišķā laikā. Kā šobrīd norit darbs ar ietju ielu tīrīšanu šajā pēcsezonas laikā? Nu, šajā nedēļā atkal darbs būs mazliet grūtāks, tāpēc ka mēs nevarēsim strādāt naktīs, tā kā naktīs būs mīnusi šodien, bet pa dienu darbs turpināsies. Sausais pavasaris, protams, mums šeit pārāk nepalīdz, jo vienkārši jāmitrina ir vairāk, lai mēs varētu sākt ar šo vakumu savākšanu. Pagaidām strādā ar slotām, savās lielumā vai ar rokām, kā mēs redzam. Bet tāds ielu laistīšanas, mazgāšanas kaut kas tāds arī ir? Tur šī tehnoloģija ir tāda, ka tātad šī mašīna brauc vienlaicīgi mitrina un vienlaicīgi arī sūc. Bet to var izdarīt tikai tad, ka lielums jau ir novākts. Un to lielumu jāvāca bieži vien arī, kā mēs redzam, ar rokām. Jā, un vēl sarunas noslēgumā par to, ka, nu, mēs zinām, ka daudz Ukrainas kara bēgļi ir ieradušies arī Latvijā, gan iz jau 10 000 šķiet. Kā pat labam norit tas viss process? Mēs zinām, ka ir izveidot divi centri, viens kongresnamā, viens arī bijušajā RTU ēkā. Nu, darbs notiek daudz labāk nekā tas bija pirmajās nedēļās, un tas tiešām jaunais centrs sev attaisnojas. Mēs šobrīd redzam arī nelielu kritumu. Mums vairs nav 700 dienā, ir jau nokritis līdz 400-500, bet
Rīga tuvojās kapacitātei. Tā ir problēma, jo tādēļ, ka mēs varam 1300 bērnu skolā paņemt, šobrīd jau ir 1100. 1100 bērni jau ir skolās. Jau ir pieteikti skolās, jā, mums ir apmēram 500 bērni pieteikti bērndarzos, tur mums jau vietas nepietiek. Uh-huh. Un mēs redzam, ka rinda, piemēram, sociālajiem pakalpojumiem šo centros jau ir, nu, drīz jau mēs pildīsim jūniju. Un tāpēc šeit ir vēl viena ziņa par to, ka ir jāķerās klāt arī citiem. Mēs nevaram to kā Rīgas pašvaldība vien iznest. Cik līdz šim naudas ir iztērēts bēgļu uzņemšanai? Nezinu. Mēs neskaitām. Šobrīd viss, kas ir vajadzīgs, vienkārši darām, pēc tam sapratīsim, kā mēs tam tiksim klāt. Tur tiks lūgts arī finansējums no valdības? Ja, nu, valdības solījumi tā devas, jā. Jā, nu, ko pie mums mazliet vēlāk būs finanšu ministrs Jānis Reirs. Vairākus no jautājumiem noteikti par Rīgu uzdosim arī viņam. Mums vēl būtu daudz tematu, ko pārunāt. Tā skaitā arī par gaidāmo 9. maiju, bet to tad citreiz aicināsim ciemos. Paldies.